Aiz stūri jūtū spēlē. Ā, jūtū, kom. Bet bija domāt, ka būs bītli, bet bītli neatbrauc. Bītli jau ir izjūkuši, ko tu tur? Nu, tagad mums tur aiz stūri jūtū spēlē. Nekur es skatos, vai parādīt monitorā. Parādi monitorā, jā, kas te patāc aiz stūri notiek. Es nekādu roku visu. Mēs tagad izdomājam paēst, un viņi dienu spēlē, mums viņi ir reāli apiesti. Viņi visi jau nevar vēl klausīties. Vienu to pašu. Vienu to pašu. Drīz Metallica atbrauks, pareizi teicu. Pēc pusdienā Metallica atbrauks. Jā, pusdienas laikā. Pusdienas laikā uzspēlēs mums kā pie ribiņām kūpinātie. Mēs pasūtījām tādu ēdienu, kur tu pasūti ribiņas, un tad tu vēl savu grupu kā grib pasūtīt. Mēs Metallica paņēmām. Nepiet. Jā, Roberts paņēma burgeru kūpā, jā? Šeit par tumšu šeit nekas nesanāks man tu. Tu jau nopilnēji?